Partijai Latvija pirmajā vietā izdevies ap sevi konsolidēt konservatīvos vēlētājus, kā arī piesaistīt pašreizējā varā vīlušos cilvēkus un daļu citautiešu elektorātu. Tas atspoguļojas arī pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma apkopotajos partiju reitingos. Dati liecina, pēdējos 3 mēnešus ar reitingu virs 11% Latvija pirmajā vietā stabili turas populārāko partiju četriniekā. Latvija pirmajā vietā šodien ir Saeimā, un mēs esam kļuvuši par ietekmīgāko un spēcīgāko opozīcijas partiju valstī, kura ir gatava pārņemt varu valstī, kura gatava tiešām aizslaucīt šo esošo varu mēslainē. Savā uzrunā Šlesers pamatīgi kritizēja bijušo premjeru, pašreizējo ārlietu ministru Krišānu Kariņu, jo īpaši par viņa lidojumiem. Lai piesektu savus lidojumus, viņš paziņo, ka viņš grib būt NATO ģenerālsekretārs. Viņš kļuva par klaunu, nevis par ģenerālsekretāru. Viņam uz te cirks ir atvēries, Kariņš, lai iet un cirkā strādā. Kā ierasts, Latvija pirmajā vietā kongresos apvainojumi tika vērsti arī pret Latvijas sabiedriskajiem mēdījiem, jo tie, ignorējot šīs partijas aktivitātes un pat skalojot smadzenes savai auditorijai. Pēc Šlesera plāna pirmais solis varas pārņemšanai valstī ir Latvija pirmajā vietā uzvara nākamgad gaidāmajās Eiropas parlamenta vēlēšanās. Šodien kongresā oficiāli apstiprināts arī iepriekš partijas vadības izvirzītais Eiropas parlamenta vēlēšanu saraksta līderis. Tas būs ekspremjers un pašreizējais Saeimas deputāts Vīlis Krištapāns. Šlecers pats uz Eiropas parlamentu kandidēt neplāno. Pārējos kandidātus partija vēl meklēšot. Mēs, protams, aizstāvēsim tās lietas, ko aizstāvam mēs arī šeit Latvijā. Tā ir tradicionāla ģimene, tas ir nācijas apvienošana, tas ir ekonomika un tas ir bērni. Nākamie soļi būšot pašvaldību vēlēšanās uzvarēt Rīgā, kā arī nākamajās Saeimas vēlēšanās. Tādēļ Šlesers kongresā īpaši mudināja partijas biedrus mobilizēt cilvēkus parakstīties par pašreizējās Saeimas atlaišanu. Viņš pārliecināts, ka ārkārtas vēlēšanās, ja tādas būs, uzvarēs tieši viņa vadītā partija. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.